Re, viss ēters ir te! Iespējams, nākotnē video novērošanas kameras pie apģērba būs piestiprinātas arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta mediķiem. Ar tādām jau 10 gadus ir aprīkotas dienesta automašīnas, bet ārstiem to nav. Strīdu situācijā tas ļaus izsakot, kā sniegt operatīvā palīdzība, kā arī radīs zinām drošību pašiem mediķiem. Iemesli, kāpēc pie neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta mediķu formas tērpiem būtu nepieciešams piestiprināt video novērošanas kameras, ir vairāki. Viens no tiem, lai nodrošinātu brigādēm drošību izsaukuma laikā, piemēram, ja palīdzība jāsniedz cilvēkiem alkohola vai narkotisko vielu reibumā. Bijušas arī šai pandēmijas laikā tiešām tādas provokācijas mediķiem. Bieži vien ir tā situācija, ka cilvēkam ir video materiāls no sava skatu punkta, bet mums gandrīz nav nekas, ko likt pretī no sava skatu punkta. Mēs esam piedzīvojuši arī to, ka tas tiek samontēts un interpretēts. Ikdienā ar pacientiem strādājošais Vidzemes reģiona mediķis Uģis Vilnis RTV pauž, ka šādi ieraksti palīdzētu ārstiem strīdīgos brīžos. Ja viņš pie pilngadīgs, pie pilnas saprašanas, un mēs viņu nevaram varu aizvest. Šī situācijā, jā, ka tu esi mēģinājis pierunāt lūdu, vai braucam, nē, ejiet jūs. Tas varētu būt, jā, tā situācija, un, piemēram, viņš pēc tam nomirst. Video novērošanas kameras arī ļautu attālināt sniegt atbalstu jaunajiem mediķiem, kuri sāk darbu dienestā. Savukārt kritiskos un sarežģītos gadījumos notikuma vietai video režīmā varētu pieslēgties ārsti speciālisti. Piemēram, dzemdību speciālists, ja ir nepieciešams atbalsts dzemdībās un kaut kāda konsultācija, tāpat reanimatologi ārsti, kas var pieslēgties, vai pediatri. Tomēr Vidzemes mediķi norāda uz daudziem nezināmajiem. Piemēram, kā rīkoties, ja krīzes brīdī lēmumu jāpieņem ātri un nevienmēr ir laiks attālinātām konsultācijām. Pilsētā labi, bet tu aizbrauks kaut kur laukos, kā ir mobīlo pārklājumu, kā viņam tur bilde raustīsies vēl kaut ko. Tas viens otrs var tā kā esies, kā es, teiksim, dzirdēšu, ko viņš man grib pateikt. Nu, man nav laika tagad paņemt telefonu un ņemot vērā. Runāt, man tur viena rokta, nu. Vilnis uzsver, ir būtiski, lai mediķiem pašiem būtu tiesības izvēlēties, kad un kādos apstākļos video novērošanu pielietot. Otrs jautājums ir, kā pacients uz to reaģēs. Ka tagad labi, mašīna ir, es domāju, viņi pat nemaz viņas nepiefiksē, bet, kad tu nāks iekšā, tur būs jāģērbjās pliki un viņiem vēl kaut ko, nu. Tas veidosies šī te, arī var veidoties konflikta situācijas. Šobrīd medicīniskās manipulācijas neatliekamās palīdzības automašīnā jau tiek filmētas lūk ar tādu video novērošanas kameru. Tad no mediķiem rodas jautājums, vai to visu nepieciešams filmēt vēl ar papildus kameru pie viņu apģērba. Mašīnā, kas notiek, viss jau tiek filmēts, nezinu, gadus 10. Tā kā tas... Un tā kādas manipulācijas jums veiktu, tā arī viss redzētu. Kardiogramu taisīt, redzētu visu. Liena Cipule RTV skaidro, dienestā vēl tikai vērtēs, vai video novērošanas kameras būs nepieciešamas mediķiem visās brigādēs. Tāpat arī izstrādās kritērijus, kad un kādos gadījumos kamerām jābūt ieslēgtām. Šobrīd dienestā testa režīmā ar video novērošanas kamerām ir aprīkotas 2 brigādes. Pagaidām šie te izsaukumi, kas tiek veikti, netiek veikti uz pacientu dzīves vietām. Tātad tie ir izsaukumi, kas ir saistīti ar pacientu pārvešanām, starp stacionāriem pārsvarā. Februārī plānots apkopot pirmos secinājumus, lai izvērtētu, cik plaši brigāžu ikdienā nepieciešams ievēst video novērošanas kameras. Vien tādu plānots rēķināt, cik tas varētu izmaksāt. Lauri Jansone, Emats Mosakauskas, RTV.